Yeah. Yeah. It's like a bitch, it's a coincidence. Maxi. Yeah. Ay. Snap, pass. Yeah! Yeah, Max. Good. Thank you.
Dedek kim dedik yok? Dedek o zaman. Ne? Gari, redzē, mums šitas ir ļoti bīstams. Tas devītais ar 8. Numuru. Viņi galvas ties garāk, viņiem nokrīt, viņi dabū, redzē. Bīstams moments. Pārkāpumu taisīt, tikai tā tu vari viņu dabūt. Nu! Thank you.
drugog strica. Ja, ma. Bigos. ¿Te cierras ahí? Tienes que venir aquí. Max, Max. Pilnīgi, nu, lai nobiedētu, jā, lai nobiedētu, lai tu pēc tam beidītos.
Ay. Nimic așa, s-a rămas în el. Pagai de gade, când nu s-a epau, că stă nu-s parade, s-a rămas. Ia, s-a diuslit-o să-l cățu. Asta este zgarați, că aici nimeni nu. Jā, viens, viens būtu godīgi. Thank you.
Dīns gandrīz. Puikām nevajag apstāties, vai viņi vēl tā ir kļūda. Spēlē līdz galam, jo, ka tiesnesis tev reāli bļauj virsū. Tāda dinamika, es nevaru nofilmēt. Vajag dinamiska spēle, es nevaru pat. Tas vairs nav kā agrāk, kad viss lēna bija. Jādiņ. Ej! No, viņš. Ai. Pirmais uzbrucējs ir pirmais aizsargs un pirmais aizsargs ir pirmais uzbrucējs. Nu, nedod tu viņam. Jādien.
Ja! Молодец, Макс.